Labi, tā. Nu tad, varbūt pastāstīt, kas ir noticis un kāpēc jūs nākat pie mums? Tātad pirms diviem gadiem, gandrīz diviem gadiem, man tika veikta valsts vēna operācija. Pirms tam man bija sāpes tādas, kad bija smaguma sajūta labajā ikrā. Šeit kaut ko visu tā lieta, jā? Jā. Tas pats arī bija bieži tāda sajūta, kā rīlena un dur tādas sajūtas. Viņas būtībā pēdējā gada laikā pirms operācijas bija vairāk un vairāk. Līdz ar to izdomāju pieteikties to operāciju un uztaisīju. Jā. Labi, uztaisīju operāciju, tā bija tāda tā vecā tipa operācija, tā tad, nu, vēl izraušana laukās. Jā. Jā, un tad, tad pagāja kaut kāds laiks, un tie bumbuļi atkal atjaunojās no jaunas, tā saprotu. Jā. Tagad ir divi gadi pagājuši. Kad rīz divi gadi, jā, un bet, jau kaut bet, kādu bet tie gadu. Tie bumbuļi jau bija jau ātrāk. Jau, jau kaut kādu gadu vai ātrāk viņi jau sāka parādīties, un man pat liekas, ka viņi ir vēl vairāk. Vairāk nekā. Labi, nu tad, tad aptīdini, kas tur notiek. Izmeklēsim tātad ar vēnu ultrasonogrāfijas metodi. Jā, sāksim tu no augšu. Te par to priekšējo virsmu šo vēnu jums neaiztika, es tā saprotu, ja? To arī zadīja, un tagad arī viņa nav jāaiztika, viņa ir pilnīgi veselīga. Tad nekāda problēma nav. Labi. Nu, ar lielāko varbūtību ir vienkārši atjaunojusies tā jau, ko vienreiz jau operē. Te arī viss ir labi. Un būtībā līdz šai vietai. Tā jau aizgāja tie varikozi mērķi. Labi. Pa otru kāju arī ir kaut kādas sūdzības, vai ne? Nē, pagaidām nav. Otru tā kā netraucē. Ja? Tad mēs pārbaudīsim otru arī tādu došīgu spēc. Ja? Kaut arī netraucē, vienalga apstīsim. Ja? Arī tā. Tāpat tās no pašas augšas. Pārbaudīsim, lai viņā arī nav kas saucamais refluks vai pārpakaļ pūlis, ne, kas liecinātu pa slimību. Nē, šeit ir normālis. Te pa to priekšējo virsmu, otrai kājai arī viss ir labi. Bet, nu, tādas aizdomas ir, ka tur tā aizmugurē vēna arī šai kājai ir slima, jo te sākot no ceļa parādās jau arī ar roku var taustīt, jau ir tie varikozi. Mēs gribam tikai daudz mazāk vienkārši. Tāpēc tā arī ir, ka ja viena kāja traucē vairāk, tad tā kā liekas, ka otra ir laba. Otra vairs nejūt. Nu, otra vienkārši nejūt, jo, nu, tās sūdzības no tās slimākās kājas, tā kā dominē, bet īstenībā arī otrā kājā ir problēmas. Labi. Tā. Nu ko? Tad visa tā vaina, acīm redzot, ir mums aizmugurē. Tāpēc griezīsimies otrādāk ar muguru. Un ar vēderu pret to kuršēt var droši balstīties. Jā, no šī tā te paliek. Tā, nu, šī ir tā saucamā, kas ir veselā kāja, ja, kur netraucē, bet arī šeit, principā, ir tie varikozi, ja mēs būtu parādījušies arī. Bet, nu, daudz mazākā mērā. Tā ir tā saucamā tā kā papildu vēna, kas ir tie lielie. Un tomēr naukši te nāk jau pašas. Un te veidojās tie, to tie zīmēm traucē redzēt. Bet tā tad zem tiem zīmēm arī tiem. Bet nu, tas tā kā netraucē, saprot, jā? Ja? Vēl nē. Jā. Bet es redzu, ka viņi arī veidojās. Nu jā, jo nu, ja mēs tajā roku braucam, viņas jau diezgan labi redzēt. Labi, nu un tad tagad ir tā pati tā kāja, kur ir tās lielās sūdzības, un te tā vaina ir šeit, pacelē. Jā.
tagad parādās tur, vismaz es. Jā, nu šeit sākās tā mazā saucamā, mazā zemānas vēna, ja, kurā arī jums tā slimība ir. Un acīm redzot, jau bijusi toreiz, ka pirmoreiz operēja, bet nu tādu vai citādu iemeslu dēļ, nu kaut kā viņa nav izārstēta tā vēna. Viņa te ir palikusies tāda pat kā bijusi. Man patīties uz ekrāni, šī tā lielā malnā, ja, kurai te nebija jābūt faktiski, jo nu, ja to vēna operē, tad viņa Ja tu nebija jābūt vairāk, bet viņi ir. Un tāpēc, ka viņi ir, tāpēc arī, protams, ka tā, nu, tie bumbuļi atkal veidojās. Nu, un tikmēr, kamēr tu vēl neizārstē šo te lielo melno, ja, tikmēr jau arī tie bumbuļi visu laiku veidosies. Gudīgi sakot, iepriekš nebija pie tās locītās, nekā bija tikai. Jā, bet nu, tāpēc jau arī ir tā sonogrāfijas metode, ja, ar kuru mēs redzam iekšā, kas notiek. Ja. Jo arī tagad jau, piemēram, te jau neko neredz. Ja. Te ir normāli kāja, it kā šeit. Bet tā visa tā slimības, nu, tas iemesls un sākums ir šeit, ja. Un ja mēs tikai vienkārši operējam laukā tos bumbuļus raujam ārā un atstājam to vietu, no kurienes tā slimības sākās, tad paiet pusgads un ir atkal no jauna. Un šitā var darīt katru gadu operē. Samēr neapnīk. Tāpēc, nu, tā ārstēšana te būtu tāda, ka viņai šo vēnu vajadzētu tad beidzot tā kā izārstēt. Un mēs to darām ar lāzeri. Tātad neko ārā nerauj un neplēš, ir speciāla lāzera tehnoloģija. Ar lāzeru aizkausiet ciet no iekšpuses to slimo vēnas posmu, tas ir jūs gadījumā šis te, ja? Jā. Un tad tā slimība vairāk nav. Un tajā pašā operācijā, kad tas ir izdarīts, tad tos bumbuļus visus, kas ir, nu tos izņem ārā rokām. Bet tur tātad, tas notiek bez griezieniem, nav tāds nekāds šūs kā līdz šim un nekādas rētas un tādas lietas nav, ja? Ir speciāla tehnika. Caur maziem tādiem dūrieniem viņus visu izņem ārā pa maziem gabaliņiem. Un to dara kopā, tātad gan to lāzeru, gan arī to bumbuļu izņemšanu. Nu, un tāpēc tam, principā, tā kā ir izārstēta, un mēs jums varam arī tad dot garantiju tajā operācijā, jo tad arī tur nekas vairāk neatjaunosies. Pagriezīsimies atkal atpakaļ ar sēdi. Un jautājums ir vienkārši tāds, kad nu, ir divas iespējas, kā to darīt. Tātad mēs varam izārstēt tātad šo kāju, ar kuru jūs nākat ar sūdzībām, bet faktiski tas operācijas apjoms ir tāds, kas arī atļauj, ja vēlaties, arī otru kāju uzreiz izārstēt. Ja? Tur arī mēs varam ar lāzeru aizslēgt cietāt to lielo vēnu līdzīgi kā tajā, un tad arī izņemt laukā to bumbulītu mazo. Ja tur daudz mazāk ir. Bet tātad to var darīt, var nedarīt. Ja? To var arī atlikt pēc gada, diviem, nu, kaut kad. Bet, nu, gandrīz 90% varbūtība, ka tas būs kaut kad jādara, jo, nu, jūs redzat, ka tā, nu, progresē tās viņa jāstāv. Tā kā to jūs tad varat izlemt, kuru no tām operācijām jūs tā kā gribat, vai tikai to slimo kāju, nu, tur skaits, ka viņa jāstāv, ja? Vai arī var iztaisīt arī otru vienā piegājumā. Nu, vai arī nē, tad kaut kad citreiz. Pēc tās operācijas nekāda tāda baigo ierobežuma nav. Nezinu, kā bija, kad jums tur operēja, bija jāgvistamnicā? Nē, būtībā nākamā dienā varēja iet prom, bet, ja nemaldos mēnesi, man bija mājas režīms, jā. Nu jā, un bet tātad to pirmo nakti jūs tā kā palikāt? Pirmo nakti, jā. Un te ir mazliet savādāk, ja tātad te pie mums slimnicā nav jāpaliek. To operāciju viņa aizņem kaut ko 2 stundas visu kopā, kamēr jūs atnākat, tur saģērbaties mūs visu izoperējumu, 2 stundu laikā vajadzētu būt kārtībā. Un var uzreiz iet mājās, jā. Tātad nav jāpaliek šeit, un nākošā dienā jāatnāks pārsiešana. Vienkārši jānoņem no tas pārsteis, jā, un, protams, strādāt jūs varat, nav nekāda mājas režīma, visu, ko jūs varat darīt, nevar iet pirtī, vannā, un jānēsā iet pirmo mēnesi, ir jāstaigā ar to kompresijas zeķi. Ar kompresijas zeķi, principā, jums arī tagad jāstaigā, jo pie tādām lielām vēnām viņi būtu arī jāvalkā pat, ja neoperējā. Bet pēc operācijas viņi novalkā to pirmo mēnesi, un tad parasti arī vairāk noņem. Skaidrs. Tā. Tagad tā. Tad mēs no sākuma tad nomērīsim to kāju, un mēs zinām vispār tos izmērus. Ja? Tā. Un jautājums, ja paņemsim ar otru. Man arī pie potīs, piesim tās tā kā zila tā kā ir. Zila, nu, nu, jā, nu jā, redz. Tagad mēs ļoti labi redzam. Ja? Tagad mēs varam salīdzināt, kad arī tā kā ir pietūkus arī tagad. Ja mums vienā šajā, te, kas ir veselāka, ir 22 ar pusi, Tad šeit tas izmērs, ja, mums ir 24, ja,
tātad pa pusotru centimetru viņa lielāka. Ja? Nu, tas vien jau liecina, ka tur ir slimība, vismaz trešā stadija. Ja? Jo trešā stadija tas ir, kad veidojas kājas tūski. Bet principā tev ir ceturtā, jo te ne tikai tūski, bet ir arī, redzat, viņa zila paliek. Ja? No, tā ir tā ādas pigmentācija, savsmas ādas izmaiņas. Ja? Un es tā mērīšana jau ļoti labi parādīja, kur tā vaina ir. Tā, celis ir 37. Garums būs 42. Kāds ir apa izmērs? Jā, 44,5 būtu tās precīzais. Nu jā, labi. Tad laikam varam kāp no turienes nost, un tad mēs varam tālāk jau saģērties un tālāk nonākt.